Antonis Šermodijs, rīt spēle pret Daugavpilu. Pats es kādu laiku izlaidis, pastāst, kas bija par problēmu un kā šobrīd jūties? Tagad jūtos ļoti labi. Pēc superkāpa man bija mazā trauma, ko es jau esmu gatavs jau spēlēt 100%, tāpēc gaidu rītdienas spēli. No malas skatoties, kā līdz šim esam spēlējuši šajā čempionātā? Mēs esam pirmā vietā, rezultāts pozitīvs, 3 punkti. Pirmā vietā, kaut kur visu laiku var uzlabot spēli, un mēs cenšamies no katras spēles pieiet nākamai vēl stiprāki un izanalizēt iepriekšējās kļūdas, tāpēc katru spēlē labāk un labāk spēlējam. Dublēt čempionātā, kā bija uzspēlēt? Interesanti, patiks. Bet tur sezonā arī tikai sākās, vajag jauniem spēlētiem vēl iespēlēties. Redzams, ka kaut kas pietrūkst viņam vēl. Spēles pret Daugavpili tev kā no šīs pilsētas nākušam ir īpašs joprojām? Protams, es karjeru sāku Daugavpili, ļoti daudz atmiņas no tās komandas, kur es debitēju. Vienmēr ir prieks arī palika tie cilvēki, ar kuriem es sāku spēlēt treneru štābu, tāpēc, protams. Bet tie spēlētāji gan lielākā daļa jau krietni jaunāk laikam par tevi, un tu viņus tik labi neatceries laikam no tiem laikiem, kad akadēmijā trenējāties. Jā, tie visi jaunie spēlētāji, kad es spēlēju, viņi jau vēl jauniešu spēlē, nezinu, 13 varbūt. Bet treneru štābā ir cilvēki, ar kuriem es vēl esmu spēlējis, un pat galvenais treneris bija mans galvenais treneris pirmais virslīga. Daugavpils komanda arī labi sākus čempionātu, vai ir sanācis paskatīties viņu spēles, un kas ir tas futbols, ko viņi piedāvā? Jā, viņi ļoti labi sāka šo sezonu, pat bija pirmā vieta kādu laiku. Viņam ļoti labs uzbrukums, viņam patīk kontraspēle, ātri spēlētāji, tāpēc mēs esam gatavi, zinām, kā viņi spēlēs un zinām, ko gaidīt no viņam. Ok, paldies. Paldies.